mīļie pasaku draugi! Jaunā pasaku sezona ir klāt, un man ir liels prieks, ka tagad katru otrdienas vakaru mēs tiksimies 17:00 un klausīsimies jaunu pasaku lasījumus. Daudz pārsteigumu šajā sezonā jūs sagaida, bet mēs sāksim ar Imanta Ziedoņa pasaku. Skopulis sēdēja aiz naga un vāca naga melnumus. Cik es makšķerējot meklēju sliekas, tik skopulis pievāca zemi. Cik es zemenes rušināju, tik viņš pievāca zemi. Tā galu galā bija zemeņu zeme un burkānu zeme, bet viņš pievāca sev. Mēs sastrīdējāmies. Es paņēmu vīlīti un iztīrīju naga apakšas. Skopulis kliedza par lielu netaisnību. Es ar nagu vīlīti esot saspiedis viņa suni, sūdzēšot mani tiesā. Kas nu šim par suni? Bacilis. Visparastākais, nekrietnākais bacilis. Tādu, ja ierī mēri, var dabūt tīfu un caureju uz visu mūžu. Pēc kāda laika skatos skopulis atkal sēž zem naga un vāc naga melnumus. Savācis trīs akmeņogļu putekļus, divas zāģu skaidiņas, no sviestmaizes mazu sviesta drupatiņu un visu to salipinājis kopā. Te viņam būšot kalnadārs. Savācis trīs miltiņus no maizes garozas, vienu papīrlīmes gabaliņu un kaut kādu netīrumu no lifta pogas taisīšot leceptis, stādīšot agros salātus. Es paņēmu vīlīti, iztīrīju nagus. Skopulis kliedz, es šim dārgakmeni nozadzis. Kādu dārgakmeni? Cukurgrauda drumstaliņu. Man jau bija tikai viens skopulis, pats spītīgākais un izturīgākais, bet Jurītis ar šiem necīnījās, un viņam dzīvoja un rausa melnumus zem nagiem 10 skopuļi. Pa vienam zem katra naga un vasarā vēl 10 zem kāju nagiem arī. Skopuļi Juri tagad galīgi pievārējuši. Pierunājuši, lai viņš, kad mazgājas, notin pirkstu galus ar marli, lai nagu melnumus neizskalo. Vispār katru mazgāšanos skopuļi smagi pārdzīvo. Viņa mazgāšanos sauc par lielo katastrofu. Kad man ir laiks, es pirms mazgāšanās pavēroju, ko dara skopulis. Skopulis nostiprina melnumus ar visādiem piķiem un sveķiem līmei mājas jumtu pie nagapakšas, tā, lai tur pakaras un to mazgāšanās plūdos neaiznes. Pēc katriem plūdiem viņš pievāc atkal neatlaidīgi visu, ko var dabūt. Pie Jura šie dzīvo bagātīgi, ceļ pat siltumnīcas, krāja naudu krājkasē, utubungas skopulis pat pirkšot vieglo mašīnu un tad braukšot apkārt pa zemi mušu mēslu svāgdams. Bet zeltnesēja skopulis krājot putekļus, kas no gredzeniem noberžoties. Reizēm viņš pat redzēts ar mazu nazīti kasām no gredzena no zelta skaidiņas. Skopulis esot ievācies arī vienā ausī, stādīšot tulpes. Tāpēc es domāju, cik es runāju no šīs puses, Juris slikti dzird. Drīz skopulis uzcels ausī sētu priekšā un Juris vairs nekā nedzirdēs. Nu, lūk, šīs sezonas pirmā pasaka ir galā. Bet mēs jau tiksimies nākamajā otrdienas vakarā 17:00 un klausīsimies jau pavisam citu pasaku. Ar labu nakti!